Re! Viss ēters ir te! Sveicināti laika ziņās. Šodien Skrīveros fiksēta augstākā temperatūra Latvijā 28,6 grādi, līdz ar to šī diena ir kļuvusi par pagaidām siltāko šajā gadā, bet rīt temperatūra būs vēl augstāka, tādēļ visā Latvijā rīt spēkā dzeltenais brīdinājums par karstumu. Nakts vēl paies bez nokrišņiem, bet rīt pēcpusdienā sākot no rietumiem mākoņi kļūs vairāk un vietām galvenokārt Kurzemē, vakarpusē arī valsts centrālajā daļā un vidzemē vietām tātad gaidāms īslaicīgas lietus un iespējams arī pērkona negaiss. Naktīgais temperatūra Latvijā būs 12–17 grādu robežās un vējš naktī vēl būs lēns, bet rīt dienā tas atkal pastiprināsies brāzmās 10–15, Kurzemē līdz 18 metriem sekundē, bet temperatūra tātad augsta no 24–26 grādiem piekrastē līdz 30–32 grādiem valsts dienvidu un centrālajā daļā. Rīgā nakts un rītdienas lielākā daļa bez nokrišņiem, vakarpusē var parādīties kāds lietus un negaiss mākonis un temperatūra galvaspilsētā rīt sasniegs 31 grādu. Nedēļas nogalē gan laiks Latvijā atkal kļūs vēsāks, piekdien un sestdien, temperatūra pēcpusdienās ap 17–22 grādiem, piekdiena vējaina, bet sestdien vietām uzlīs. Laika ziņās tas viss. Turpiniet skatīties Latvijas televīziju.